godīgi sakot, man nav ne mazākās nojausmas, kāpēc viņi ir ieradušies, bet tas man dara prieku, man ir kompānija visai naktī, un tiklīdz viņi nes naudu, bēr zeltu mūsu ziedojumu kasītē, esmu ar visu apmierināta. Zeltriņš, jums esot kas sakāms? Labvakar! Labvakar! Mēs atgriezāmies kā bumerangs, jo aizmirsām pateikt vienu ļoti vitālu svarīgu lietu. Proti, mēs pirmkārt vēlētos uzslavēt jūs par neatlaidību. Par neatlaidību visu šos gadus domāt un rūpēties par citiem. Tāpēc maza austrumu gudrība no Zeltričiem. Viens puisis reiz satika meiteni un iemīlējās viņā. Bet šita meitene dzīvoja ārkārtīgi tālu un puisis nekādīgi nevarēja ceļot pie meitenes. Tāpēc viņš izlēma neatlaidīgi iekarot dāmas sirdi un katru dienu sūtīja vēstuli. Katru dienu pasta balodītes tika nogādāts meitenei. Un, ticiet vai nē, beigās, neatlaidība atmaksājas vienmēr. Pasniegs apbracēja to meiteni. Un, kā saka, ja tev pašam neizdodas to zeltu izrakt, tad noteikti to zeltu dabūs kāds cits. Un jūs to tieši darāt. Jūs rūpēties, lai citiem būtu tas zelts. Un mūsu zelts, priekš jums par to, jūs esat bravo. Paldies, Egons. Egons un Edvīns, autentiskākie zeltraču Latvijā šovakar pie jums. Tāpēc es redzēju, ka dizžokeja meitenei ir ārkārtīgi izteikt labu galvu mūzikālajā. Tāpēc, lai iet kaut kāds labs gapsis. Lai iet labs gapsis. Jā. Jā, protams, jau nav es nekādi. Es gribēju uzzināt, kur Latvijā ir tās labākās zelta rakšanas vietas, ar kurām jūs jau varat dalīties, jo tur jau viss ir izrakts. Man nedaudz ir jāpiet, ir tuvāk, cik nu ļauj mums šobrīd kapacitāte un telpu atnāca Egona. Es šobrīd gribēju vienkārši pateikt. Zini, man ir atbildi šo jautājumu. Visu mūžu cilvēku rokas zeltu un meklē to, kur tad ir tas. Un zini, kur tas ir? Tas ir tepat līdzās. Tas ir tepat kreisajā pusītē. Un daudz tuvāk nekā kāds var iedomāties. Un nākamās dziesmas laikā tu to sapratīsi. Dod 5! Thank you.
jums. Ir pavisam iespējams šobrīd pieslēgties Latvijas televīzijas pirmā kanāla tiešraidei. Labvakar! Sveicien arī Latvijas radio pirmā kanāla klausītājiem. Un tiem, kas mūs vēro video formātā, ir nenoliedzami jautājumi par to, kas šeit notiek. Pirmkārt, šī ir dot 5 noslēdzošā nakts. Šis ir pēdējais brīdis, kad var ziedot un vēl pretī iegūt kādu, kurš neļauj jums gulēt līdz pat 6 rītā. Tā būs es, Līna Samsonova. Un otrkārt, jūs arī izklādē ļoti interesanti viesi. Par dažiem no viņiem man arī nav nejausmas. Un šobrīd studijā ir ieradušies zeltrači, kas nu ir metuši maskas pie malas. Un es esmu viņus vienreiz jau kaut kur redzējusi. Labvakar! Labvakar, Līna. Labvakar. Zeltrači ir savu zeltu, tā kā es to teicu. Es to teicu, Līna, ka atklāsies, ka tas zelts jau ir līdzās tepat. Tas zelts nav nekur jāmeklē, ko bieži cilvēki aizmirst, ka tas zelts ir tepat blakus sirdī. Visi vienmēr domā, ka zelts blakus sētā ir spīdīgāks, bet nu, tā gluži nav. Un tā tad visiem tiem, kas mūs šobrīd vēl neredz, bet ir pēdējais laiks pieslēgties, var teikt, ka zeltrači, tie ir zeltrači, ja? Joprojām? Jā, zeltrači ir, protams. ir atklājuši savas identitātes. Un izrādās, tas ir Renārs Zeldiņš un Mikus Kļaviņš. Labvakar, kungi! Labvakar! Un labā noskaņojumā! Ļoti jastrā! Mēs jau nevaram nākt saskumuši pie jums, jums tad tomēr jāstrādā. Jā, tas tiesa. Esam gatavi Ziemassvētkiem? Noteikti. Mēs esam gatavi Ziemassvētkiem, par to parūpējās arī daba. Kaut kā iepriekšējie gadi palikuši atmiņā. Nu, pagājuši gadi arī, man liekas, pietiekami balti bija Ziemassvētki, bet palikuši atmiņā ar to, ka ir tāds rudenīgs un remdens un pelēks laiks. Un tikko ir šāds laiks, tas iedod to pastkartītes sajūtu un būt kopā ar ģimeni. Teikt labus vārdus bija eņģeļiem par Latviju, esmu šeit, un nu, šādi projekti iedvesmo. Tie tiešām iedvesmo un liek nocēt par cilvēcību, un ka ir tāds laiks, kad visi aizmirst par savām problēmām, nomet šo te es nost no sagliem un domā vairāk tādā plašākā redzeslokā, kā mēs, tā kā tas priecē. Es jau atkal aizgāju. Ko tur piebilst? Uz nedaudz sentimentu, bet jā, nu tādā ziņā, Linda, man prieks, ka tu esi pievienojusies šim projektam un noteikti tev arī būs daudz atziņas un domas, emocijas par šo te projektu. Jūs, manuprāt, esat nostabilizējušies un jau tādā, nu, tiešām tā kā vīns tāds labi norūdzis un nāk klājā ar tām problēmām, kas ārkārtīgi vitāli svarīgas. Jā, kas sākotnēji varbūt liekas, nu kā, jā, kāpēc? Jā. Kāpēc par to šogad ir jārunā un kāpēc vispār par to ir jārunā, bet ir. Un šajās dienās arvien vairāk par to runājot, katru dienu mums ir kāds stāsts, kur pastāsta kaut ko, par ko mēs vēl paši nebijām iedomājušies. Un es jau vairāk kārt esmu teikusi, ka šodien bija tā diena, ka mēs pirmo reizi redzējām meiteni, kurai šie saziedotie līdzekļi noderēs, kura tiks pie nepieciešamās iekārtas, kas viņai vajadzīga viņas ģimenei, lai šī meitene varētu pastāvīgi dzīvot, doties uz skolu. Un tad, kad tu redzi, ka tas tiešām strādā, ka tam ir kaut kāda jēga, ka tu dzīvo šeit nedēļu un spēlē dziesmas par ziedojumiem, tas ir aizkustinoši. Un lasot arī tās ziņas, ko sūta klausītāji, ka jā, mēs tiešām paldies, ka jūs liekat mums par to domāt, jo mēs jau to problēmu neredzam. Mēs izliekamies arī bieži vien, ka mēs neredzam to, kas mums nepatīk. Bet es ticu, ka pēc šīs nedēļas ne tikai mēs varbūt trīs iziesim ārā no šajienas un mūsu komanda ar kaut kādām izmaiņām galvā, bet visa sabiedrība mainīsies. Miku, tavas pārdomas, es domāju, ka tu esi diezgan daudz klausījies šī gada dot 5. Ļoti daudz, ļoti daudz. Mostos ar dot 5 un aizmien, kad dot 5. Jā, nu, baigi nopietni un arī liek aizdomāties, ka ne jau tiešām tu neesi liek aizdomāties, ka tu neesi nekad par to tā aizdomājies, arī satiekot tos cilvēkus un tā problēma ir reāla. Kā mēs, diemžēl, redzam Latvijā, tas nav risināts, nu, ir risināts, bet nepietiekamā līmenī. Un vajag palīdzēt, un tiešām īstais laiks palīdzēt, ļoti forši jūs to darāt. Un tas pats ar šodien braucu stāvu sastrēgumā, un tu sāc domāt, vai tu palaidīsi to mašīnu vai ne, un tu, kāpēc nevarētu? Ir cilvēcīgi mums tā sabiedrība, tāda, kā visi, kas nāk un stāsta par savām problēmām te uz šeien.
Kāpēc nepalaist? Tas nav tik grūti. Un tā arī kāpēc neizdarīt, kāpēc nepalīdzēt? Bet īpaši tiem cilvēkiem vēl vairāk to vajag, un tev no tā sliktāk nepaliks, tikai labāk. Pēc tam tā pēcgarša tiešām. Kaut vai palaižot to mašīnu, ir jau tu jūties labāk, kaut, nu, stulbi teikt par sevi. Bet tu jūties labāk, un izdarot šeit šādu milzīgu darbu, tas ir kaut kas fantastisks un maleči. Es zinu, ka tu esi bieži vien fotografējis labdarības pasākumus, kur tā tad ir saziedoti vai nu līdzekļi, vai tiek nodoti, piemēram, pogai līdzekļi, lai viņi tos izmanto, kā ir nepieciešams. Kas ir tas, ko tu šajos pasākumos esi pamanījis? Kādi ir tie cilvēki, kādi ir tie bērni? Un kā tie bērni vienmēr pat ir daudz, tajos pasākumos noskaņa ir daudz pozitīvāk nekā visi. No mēs uzskatīt, ka tas viss ir depresīvi slikti, ka tu uzskati, viss ir slikti. Viņiem, nē, viņi uzskata, kā jau viņi visi stāsta intervijās, viņi ir tādi paši nebaidēties no mums, jo cilvēki no malas jau domā, ka, o, nē, viņi ir citādāk. Un vai, tāpat, kā visi saka, viņi un mēs, es tāpat runāju, jo tā sanāk. Bet viņi ir daudz pozitīvāki, viņi ir atvērtāki, viņiem nevajag daudz, viņiem vajag tīri, lai normāli dzīvot savu dzīvi. Viņi neprasa, nezinu, kāst kalnus citiem priekš viņiem un. Tas noskaņojums viss ir pozitīvs, un tas pats es biju Tokijā olimpiādu bildēt, un pēc tam ir paralimpiskās spēles, tur es nebiju, bet arī ar kolēģiem runāju, kas tur ir bildējuši, un tev ir grūti skatīties, kā tie cilvēki basketbolisti krīt no ratiņiem ārā, viņi kāp iekšā atkal ratiņos, bet tie paši sportisti saka, mēs to izbaudām, tas ir mēs to izvēlamies darīt, tas ir forši, mēs gribam darīt kaut ko, nevis kā, nē, tagad visi novērsieties, tas izskatīsies slikti, vai viņi arī grib sportot, darīt lietas. Un mums ir jāpamaina tā domāšana, ka tas ir, viņi te pat blakus ir, viņi nav citādāk, tas ir, viņiem varbūt nav paveicies tādā ziņā, bet mēs to varam noteikti pamainīt, palīdzēt un nenovērsties tiešām redzot to tā kā. Dot 5. Mums šeit bērni ir sūtījuši dažādas zīmējumus, kurus arī mēs esam pielikuši pie sienas. Un vienā no tādiem bija rakstīts, lai tiem cilvēkiem, kuriem ir kādi traucējumi šajā dzīvē, lai nākamajā dzīvē viņiem ir superspējas. Un man liekas, tik labi tas ir pateikts, vai ne? Viņi super, precīzi. To ir precīzi. Pelnījuši. Renār! Jā, Linda. Tu pavisam noteikti arī daudzos pasākumos esi saticis dažādas cilvēks. Noteikti. Noteikti, un man visvairāk tas ir sanācis tieši sporta pasākumos, vadot dažādas sporta apbalvošanas ceremonijas, kur pirms pasākuma gatavojoties tam tiek domāts, kā, vai tas ir paralimpiskais sportists vai kustību traucējumiem, kā šis te cilvēks nokļūs uz skatuves un tur estekādes un tur pacēlāji. Un tad, es domāju, mēs rūpīgi ļoti kopā ar komandu domājam, lai cilvēks nokļūtu tur un kāpēc tas notiek. Tikai gatavojoties vienam pasākumam, bet rūpīgi pieejot videju, analizējot, domājot par loģistiku, lai visur cilvēks var nokļūt ar to, kāds viņš ir. Nu, tā ir ļoti, ļoti svarīga tēma. Ja tā no personīgās prizmas, tad pirms 4 gadiem man nāca pasaulē uz ģimenē meitiņa. Un tad, protams, mainījās dzīve un visur bija jānokļūst ar ratiem. Un tad līdzīgi, nu, ārkārtīgi ir komplicēta visu ielu uzbūve, kur var tikt, daudz kur nevar tikt. Un, nu tā, līdz ar to, jā, nu, tā ir svarīga tēma, kur jūs esat pacēluši un apskatāt un vajadzētu sakārtot. Vismaz censties ilgtermiņā šo tie jautājumu, lai neskatoties to, ka mēs esam dažādi pasauli, mums būtu vienādi visiem. Tā. Skaisti. Paldies. Un ar šiem vārdiem mēs patiesībā ieejam tādā kā finiša taisnē. Līdz labdarības maratona dot 5 beigām ir atlicis mazāk nekā 24 stundas. Bet vēl var paspēt noziedot visu. Nevis vēl var paspēt, tas ir jādara. Tieši tagad dot 5.lv tā vietne, kur izvēlēties dziesmu par ziedojumu. Un šeit es gribētu patiesībā uzrunāt arī uzņēmējus. Es ticu, ka šis gads nav bijis finansiāli viegls ļoti daudziem. Daudz ir zaudējuši darbus, tāpat mēs zinām, kā ir kāpuši elektrības rēķini un tā tālāk.
Bet varbūt jūs varat palīdzēt man atrast tos īstos vārdus, uzrunāt uzņēmējus, cilvēkus un uzņēmumus, kuriem ir šie līdzekļi. Un viņi varētu varbūt atteikties no kādas korporatīvās balles vai no kaut kā, kas arī, protams, rada prieku, bet iegūt šo prieku citādā veidā, noziedojot. Bet tā reči, nu, ne viss ir zelts, kas mutē spīd. Vajag nedaudz parakt dziļāk, un man liekas, tie cilvēki noteikti ir ar savu asiedību, ar savām uzņēmējdarbības spējām, spēja racionāli padomāt, kur produktīvi ieguldīt savus līdzekļus, un citreiz tas nopelnītais, jā, nu nav, teiksim tā, jātur savā pūrā, bet jāpadomā tādā lielākā diapazonā, un šis ir īstais brīdis. Tāds īstenībā ir, nu, nav daudz vienreiz gadā, ja, varbūt vēl kādu projektiņš vēl, bet šis ir īstais brīdis, lai ar savām spējām nopelnīt to naudiņu kaut kādu daļu varētu noziedot ļoti svarīgām tēmām. Nu, jāsāk ir pelnīt man. Vairāk un vairāk. Lai obā, dod piec. Lai Linda runā par to uzņēmumu. Ah, okei, reku te esmu. Bet Renārd, arī tu devi savu ieguldījumu labdarības izsolē. Paldies liels tev par to. Jā, es redzēju starp citu, nodošu savas lietas, superīga lieta jums katru gadu. Ja tas arī ir tiešām kompliments no manas puses, katru gadu radošas tādi akcenti, jaunas lietas, tendences. Šogad uz Toms skrien. Arī brīnišķīga lieta ISO katru gadu, man liekas, arī tādu paplašinās un iegūst lielāku tādu apgriezienu un priecību piedalīties tur. Un redz, kā likteņa vēja mums arī levitē, pēkšņi uzlevitē gaisā un zelta arī čieradās šeit, iepriecināja pa vidu ļoti, ļoti nopietnām tēmām, nedaudz iepriecināja un noteikti arī tevi pirms pēdējā uzrāviena taisnēja. Ja? Tā kā paldies Mikum, ka uzaicināju un vispār bail pat iedomāties, ja mums būtu vairāk laika, kas te notiks. Vēl noteikti. Kā jūs viens prom nedzen, bet nu. Jūt, ka mūsu saruna iet tomēr uz epilogu, tad es gribēju pajautāt, kurš bija tas brīdis, kurā Zeltreči tomēr tavās acīs uzspīdēja spilgtāk? Kurš bija tas brīdis, kad sāk runāt? Nē. Es tad citu tevi atpazinu pirmo. Nu tā, bet ātrāk nekā es sāku runāt? Jā. Ei, tu nos! Jā. Yes. Iedomājies. Bet tu nezināji, ka esi blakus? Nē. Un tikai pēc deju kustībām atpazinu. Vienreiz esmu redzējis, kā viņš deju. Vienreiz. Dod piec. Tas bija papagājo, protams. Yes! Ui, reku, arī klausītāji raksta un atvainojas par briesmīgo izgāšanos ar savu minējumu. Tātad, kāds klausītājs domāja, ka Breidaks ar Eilandu ir ieradušies. Taču nē, tie ir citi kungi, kuriem arī mēs sūtām sveicienus. Noteikti. Paldies, izturību. Paldies un izturību, pacietību un, protams, arī veiksmi. Sveiciens arī gulētājiem. Sveiciens arī gulētājiem. Vai smūtī taisītājiem. Lai tie cipari aug plašumā. Un lai katram vīrietim skapī ir Zeltreči tērps, ko izmantot šādā brīdī. Bravo! Un lai katram Zeltrecim ir Zeltrecēja blakus. Aki!